Re, viss ēters ir te! Nozīmīga loma palīdzības sniegšanā Ukrainas kara bēgļiem Latvijā ir pašvaldību solidaritātei. Par vietvaru iespējām bēgļus uzņemt, izmitināt, iekārtot skolās un darbā visā Latvijā. Šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši pašvaldības savienības priekšsēdētāju Gintu Kaminski. Labrīt! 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 Ja mēs runājam par Ukrainas kara bēgļu plūsmu Latvijā un pašvaldību atsaucību uzņemšos cilvēkus, vakar iekšlietu ministra Marija Golubeva intervijā mūsu raidījumam minēja citēju pārskatīt savu attieksmi par kara bēgļu uzņemšanu pašvaldībām un pašvaldību aktivitāte esot ļoti dažāda. Kā jūs sakiet, kā jūs teikt šobrīd, cik daudz vietvaru šobrīd jau ir pieņēmušas ukraiņu bēgļus un nu, kāda jums ir informācija par līdzīgu centru un kāds ir teiksim, galvaspilsētā izveida atsevišķās pašvaldībās? Jā, pirmkārt jau jāsaka, ka trīs nedēļas ir pagājušas. Un trīs nedēļas un pašvaldības strādā no pirmās dienas. Un bēgļi ir pilnīgi visā Latvijā. Un man jāsaka, ka pašvaldību vadītāji var raksturot šo situāciju ar atbildību. Un tas otrs solis, ar ko būtu jāraksturotā, ir koordinēta atbildība. Protams, tā ir, kāpēc koordinēt? Tāpēc, ka nedrīkst būt neviens process stihisks vai nesakārtots. Tam ir jābūt gan saskaņā ar jebkuru no valsts iestādēm, gan saskaņā ar nevalstiskajām organizācijām. Tas ir kopīgs darbs. Un šī gadījumā arī milzīgs paldies Rīgai par Rīgas iniciatīvu izveidojot šo centru. Un par cilvēkiem, kas veic šo papildus darbu, jo viens ir uzņemt šos cilvēkus. Un te ir tā otra lieta, kad ir valsts pusē gan robežsardze, gan mēs dzirdam, ka pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē trūkst šie darbinieki, kas varētu profesionāli strādāt. Tātad šis piepildījums arī vajadzīgs. Bet neskatoties uz šīm problēmām, Jelgava, Liepāja, Ogre, jebkura no pašvaldībām strādā un šos bēgļus uzņem. Pat centriem, ko jūs jautājāt, vai būtu iespēja nodrošināt šādu veidu valsts puses darbinieks robežsardze reģistrējot vai pilsonības migrācijas lietu pārvaldes darbinieks visos centros, droši vien, ka tas jājautā būtu tad valsts pusē, bet pašvaldības ar gan ar izmitināšanas jautājumiem, gan ar ēdināšanas nodrošināšanas, ar izglītības, ar sociālo palīdzību šobrīd pašvaldības tiek galā un strādā. Vai pilnīgi visas pašvaldības ir vienlīdz atvērtas un atsaucīgas? Es domāju, ka jā. Man nav savādāka informācija. Labi. Valdība iepriekš lēma sekt pašvaldību izdevumus par bēgļu ēdināšanu un arī izmitināšanu. Kā tur īsti ir? Finansējums ir piešķirts? Jā, vēl vakardien ir lēmums. Un šie lēmumi nāk pakāpeniski. Jāsaka, ka pašvaldības nevar gaidīt, kad būs lēmums un tad sākt strādāt. Pašvaldības strādā. Un tad attiecīgi, protams, arī ir visi solījumi gan izmitināšanai līdz šiem 20 eiro. Ja gadījumā pārsniedz, tad var būt lielāka summa. Gan ēdināšanai pēc fakta, bet šī gadījumā es arī piekrītu, ka uz cita nelājuma nedrīkst tad būt peļņa. Te būtu jādomā tikai par tām izmaksām, priekš tam ir tām, priekš tam nofiksēt, cik tas maksā, un tas arī ir jāapmaksā. Sakiet, lūdzu, mēs nu pat pirms mirklīšu runājām ar Latvijas vēstnieku Moldovā, un tad viņš teica, Moldovā, protams, tas nav salīdzinājumi. Tur ir šobrīd uz vietas apmēram 100 tūkstoši Ukrainas kara bēgļi, un tas šai valstī izmaksājot apmēram 1 miljonu eiro dienā. Vai šobrīd ir aprēķināts apmēram, cik pašvaldībām Latvijā izmaksā bēgļu uzņemšana? Nē, tāda aprēķina droši vien, kad nav nekur. Mēs zinām, ka vienkārši šobrīd tie ir izdevumi. Bet arī runājot par bēgļiem, no vienas puses bēgļi nāk tā palīdzība, kas ir nekavējoties vajadzīga. Protams, ka tā ir jāsniedz, bet ir arī otra daļa bēgļi, kas ir gatavi strādāt un kas ir gatavi ieguldīt savu lietderību mūsu valsts attīstībā un būt noderīgi. Un cik šobrīd pašvaldības ir atsaucīgas iekārtot darba vidē, arī skolās un bērnudārzos, teiksim, jaunāko? Pašvaldības ir gatavs. Arī šeit ir droši vien vajadzīga kāda grozījuma normatīvos aktos, lai tās pašas māmiņas varētu pieskatīt bērnus, lai valodas problēma jau ir noņemta, kad varēs strādāt. Lauksaimniecībā ļoti vajadzīgi cilvēki, kas strādā un piedāvā teritorijas vai pašvaldībās gan dzīvesvietas, gan kopā ar darbvietām. Tā kā nu, šis process ir atvērts vēl joprojām. Jā, protams, šis ir laiks, kad sadoties visiem rokās un palīdzēt. Un arī pašvaldības ar citu ziedo lielas naudas summas. Ukrainas cietušajiem ir Ukrainai kā atbalsts, un tas, protams, ir ļoti labs žests. Bet aizsardzības ministrs Artis Pabriks
iepriekš pauda, ka ir labi sagatavoties arī sliktākajiem iespējamiem scenārijiem, tāpēc viņš lūdz atbildīgās ministrijas un arī pašvaldības pārskatīt tā saucamā civilās aizsardzības plānus, teiksim, lai tie būtu reāli funkcionējuši, ne tikai uz papīra. Kā šobrīd pašvaldības pārskata civilās aizsardzības plānus vai pārskata un kas tāds būtiskākais tur varētu būt maināms, pielāgojams? Pašvaldībām ir gandrīz visām ir apstiprināti jauni civilās aizsardzības plāni. Ir vēl, jo pat cik bija tikko administratīva teritoriālā reforma, tas vien ir jādara. Un dažas vēl, kas ir apstiprināšanas procesā, un šie lēmumi tiks pieņemti. Protams, civilās aizsardzības plāns tas nav tāds, kas ir iekalts akmenī, tas mainās ikdienā. Bet saprotot arī šo situāciju, kāda ir izveidojusies, droši vien, ka pilnveidojumi būs vajadzīgi. Bet mums jāatcerās vēl viena lieta, ka civilās aizsardzības komisijas, kā bieži mēs runājam, tās nav izpildu institūcijas. Tas ir šīs komisijas, kas koordinē, kas pasaka, kādā veidā tālāk tad būs jādara. Un arī šo plānu izstrādē noteikti ir vajadzīgi gan aizsardzības cilvēki, gan iekšlietu cilvēki, gan ugunsdzēsības glābšanas dienas, kas ir faktiski tie piesaistīti un strādāt pie šiem plāniem. Bet tad šobrīd notiek tāda aktīva papildināšana un uzlabošana šiem plāniem? Šie plāni daudz kur jauni. Kā es teicu, jau jauni. Jā, vienkārši šī situācija ir mainījusies vēl nekā vasarā, piemēram. Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā, jo civilās aizsardzības komisijas, vēl mēs dzirdējām, ka katru dienu sanāk civilās aizsardzības komisijas. Šobrīd civilās aizsardzības komisijas strādā. Šeit ir papildus resursi vajadzīgi. Un izejot arī acīmredzot no ikdienas situācijas, šie papildinājumi paši parādīs vai dzīvi parādīs, kas ir vajadzīgs kādu papildinājumu. Jā, par citu tematu runājot Ādaša Dome, nolēmusi aizliegt azartspēļu organizēšanu Novada teritorijā vai sagādāt, ka arī šajā gadījumā, teiksim, no Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai būs sakāms cits pretējs lēmums? Es esmu piekritējis tam, kad pašvaldība ir tā, kurai ir jāpieņem lēmums savu iedzīvotāju interesēs. Un šī gadījumā, ja Ādaša to ir izdarījuši, tad es atbalstu Ādaša domas lēmumu. Tieši tāpat kā Rīga, tieši tāpat kā Ķekava, tas ir jādara. Vai ministrija vērtēs un skatīsies, cik tas ir atbilstoši normatīviem aktiem, to mēs redzēsim, bet droši vien, ka būtu jāgroza arī šīs normatīvais regulējums, lai pašvaldībai būtu šī tiesība pašai lemt par savu teritoriju un par to, kas teritorijā notiek. Valsts prezidents Egils Levits ir aicinājis paredzēt valsts finansējumu arī pašvaldību vēlēšanās startējošām partijām. Atbalstāms priekšlikums? Droši vien, ka jā. Ja valstī ir partijām šis finansējums paredzēts, tad protams, arī pašvaldību vēlēšanās to vajadzētu darīt. Vai tas ir jautājums, kas būtu jārisina šobrīd? Nu, tāpēc es arī bišķīt tā sastostījos. Šaubāties un vēl domāju.